Raidījuma ģenerālsponsors – lielveikals internetā. Nu ko, .lv atbalsta Dalmajer, Tetlī, Hagīs un Dan Cuker. Raidījums, no ko gatavosim, viesojas Krišēna Barona ielā 21 veselīga ēdiena restorānā The Beginnings. Un gatavošu kopā ar šefpavāru Hermanu Andresu Kvoto Silva. Sveiki! Sveiki! Prieks iepazīties! Prieks iepazīties! Herman, stāsti man, kas ir tas, ko mēs šodien gatavosim, jo es redzu, ka ir nu, ļoti bagātīgs galds. Jā, šodien mēs gatavosim biešu placenīši ar grilētos dārsiem un marūtu mērsi. Un otrs būs gričotto ar kokos riekstu piens, balta bīns un šetaki sēnis. Es saprotu, ka darbi ir ļoti daudz. Jā, tā kā tu man palīdzi. Es ar lielāko prieku palīdzēšu. Tu man saki, kas ir jādara. Es redzu, ka ir nulis cimdiņi. Tas nozīmē, ka pirmais jā, būs jāuzdāk. Jā, tas ir prieks tevi. Paldies. Un kas ir tas, ko mēs sāksim pirmo gatavot? Kas būs griču grisotto? Gričotto. Gričotto. Jā, šis vai gričotto arī tas būs pestā. Mēs sākam labāk ar placenīši. Tirīsim visus sastādājus no bietes. Un sarībēsim un strādāsim. Šis ir svaigas bietītes nenovārītas. Nenovārītas, jā. Nomazgāti jau ir. Tā, visas trīs bietītes mums vajadzēs vai cik daudz bietes vajadzēs? Bietes vajag, nu, divas tikai divas. Pagaidām. Tev būs vieglāk ar nomizot vai ar nāsīt? Es ar nāsīt. Jā, labi. Tātad es tev arī varu palīdzu ar vienu no viņiem. Labi. Vai būs atri. Tad mizojam bietes. Cik apmēram gramu ir tai bietai? Nu, divas vidēji lielu. 130 grāmas. Apmēram. Jā. Tas cik plācinīši apmēram sanāk no tik daudz bietītēm? Nu, kopējā tāpēc tā arī būs burkānu un pārējais dārsiem. Atveni kaut kā četras vai piecas. Es drīkst jautāt, no kurienes tu esi? Jā, protams, kad drīkst. Es esmu no Karakasā, Venezuelā, galvā pilsēta. Es dzīvoju tur. Un tagad man ir šeit Latvijā 16 gadi. 16 gadi? 16 gadi, jā. Kas tev lika izdomāt braukt uz Latviju un kāpēc tu esi palicis Latvijā? Tas nebija pat taisa. Nu, es braucu vispirms dažādas valsts no Eiropas. Tur bija sāks ar Vāciju, tur bija Bremen un Hamburga. Pēc tam es zinu, ka tas tur man nepatīk. Valoda bija vai grūti. Tur tu arī strādāji? Jā, arī tur strādāju. Un rakstu arī cilvēki vietā, kā tas nav, ko jūtu. Un sāks brauca Spānija, Brālija. Un tāpēc Rādīna Kermā, ko tu darīji Vācijā, brauc pie Rādī, tur tev ar policiju, tu ar tā valodā, citā valodā, tu ar runā vai Itāļu vai Spāņas problēma, ko tu mēģi? Nu labi, es tur mēģināju, bet arī tas arī cikā nebija mana vieta. Kaut kā pēdējā brīdī mēs domājam, es domāju, ka varbūt saprāstu atpakaļ vai es. Bet ne, to mēs tādā brīdī viena spasīt, plus Latvijai un Venezuelai. Sazvanīsim un saka, nu, brauc pie mani, Rīgā. Kur? Nu, Latvijā. Kur? Nu, tā brīdī jums saku, braucu šeit. Tas bija kā vienlaik Latvijā, no pirmāds skatiet, jā, mēs to līdz turpināsim stāstu, bet kas ir jādara tālāk? Pieces? Tālāk, tur liekas tev ir rīve. Jā, ir rīve. Un uz šīs rīves? Un šīs būs rīve, jā. Un kā būs darbūt nepieciešams priekš šiem plācinīšiem? Jā. Cik daudz kā būs? Viena sarkistā vai puse? Puse no satuktā daļa. Tas ir no destruktūra un jā, vairāk destruktūra kā garša cīna. Tātad kāpos mums palīdzēs to plasnīšu saturēt kopā? Jā. Ne tikai kāpos, tik arī mēs parunāsim vēlāk par kurpu sīnu milti un viņas vēklās mīnas. Tad, kad mēs ķersimies tam plasnīšu pārstāt, tad atbrauc uz Latviju un ielējies no pirmā skatiem. Tu atbrauc uz Latviju.
Uz vasarā, ziemā, pavasarī, kāds laiks bija, kad tas bija vasara, protams. Tas bija 2003. gada. Tas bija pilna traks. Par ēdieniem. Šeit ir veselīga ēdienrestorāna. Gaļas šeit noteikti nav. Nē. Bet ir zivs. Jā. Kāpēc tāda izvēle zivs? Pārējais uzturu ir vērtība, ja? Tās ļoti ietekmē mūsu veselību un ar šīs teorijā no Blue Zones, ka ir visu pasauli tendence, lai pagarinātu dzīves cilvēkiem, ja? Un no tā mēs veidojam, ka mēs atļaujam šīs restorāni arī klāt ēdienkārti, jā. Vispār skatās, ka veselīgs ēdiens, visi dārziņi, ko mēs arī šodien ļoti bagātīgi redzam, visi svaigi ir riekstus, es redzu, kad mums ir tas nozīmē. Sirnis, jā. Pupiņas. Tie pagarina mūžu. Jā, protams. Vispār, es nevarēju aizdomāties, ka tāda cilvēka ir tomēr tendence tu visi sali... dzīvot ilgāk, jā? Jā. Tas ir ļoti elementārs atkarīgi, no ko tu et, tas ir arī tā veselība. Ja tu et tikai gaļa un spēķi un visu tās lietas, tā samazina tavā dzīves ilgums, jā. Tātad, ja gribam dzīvot ilgāk, ēdam ļoti daudz dārzeņus un visus veselīgs un arī droši nav. Es vēl pie mūsu pietēm pierīvēju klāt vienu burkānu. Un es redzu, ka tu esi sagriezis arī pusīti šarlotes sīpolu. Puse šarlotes sīpols. Kas mums vēl nāk šeit iekšā klāt? Ok, palīdz. Tātad mēs liekam sīpolu. Un visu arī kāpos. Kāpos tikai visi masēt, lai būs visi mikstāk un vieglāk tur. Tātad mēs samaisam no sākuma, lai panāk ārā tas dabīgais mikrobs no kāpos. Jā, un būs visi vieglāk, viņš pārstrāstās beidot plasinīši. Kas notiks šeit tālāk? Okay. Tur mums iekšā ir burkānu vietes, šalots sīpols un kāposti. Jā. Ok, tālāk. Var sagriezt smalkus tremelītes no marinātas marinātas gurķis. Jā. Vienkārši tā te tremelītes. Jā, un pēc tam salmiņos, jā. Marinātais gurķis ir droši vien domāts vairāk garšai. Garšai, jā. Lai pastiprinātu. Tepat marinējāt uz vietas visu gurķis, vai tomēr ir kaut kur no kādiem latviešu zemniekiem ir atrast? No latviešu zemnieki, jā, mēs nopirkām tirgu. Bet vispār visi produkti ir vienmēr svaigi. Jā. Un tepat, piemēram, no tirgus vai ko vēl visu produktu ērti un viegli pasūtīt internetu lielveikalā Nuko, kas piegādā produktus bez maksas visā Latvijā. Arī tādā veidā ļoti viegli, visi svaigi. Jā. Klausies, paņēmu arī kaut kādu sagu, mēs paņēmu loki. Lociņu. Jā. Arī klāt. Un gurķi marinētojas arī droši var likt Latvijā. Droši. Tāk. Marināto gurķīti es ielieku. Pietiek ar vienu gurķīti. Pietiek ar vienu. Jā. Cik daudz man ķiplo kur klāt? Viena teja karote. Viena tāda karote. Jā. Kāpēc viņš ir sajaucis kopā ar olīveļu? Lai neoksidē. Un bari ilgi, piemēram, mājas, ja negribi katru ēdienu nomisot, vienkārši sablendē ar olīveļu un testāt divas nedēļas. Un viņš var vienkārši droši stāvēt, tas leduskapī iekšā un lai stāv. Loki atmēram kaut kādām divā sēdām karote. Tātad tālāk mēs kolīsim klāt. Es pirmā domu, ka tas zirņus. Zirņus, jā. Visu bļodiņu. Nē. Nē, cik daudz tādu mēs liksim zirņus klāt? Paņem droši kaut kā trīs ēdām karote. Zirni no sākuma ir noteikti izmērcēti un tad izmērcēt un vārīt. Bet galvenais, lai nebūs tā putrājuma, lai būs al dente. Lai nav putrā un lai šāds skaists gabali. Klāt mēs vārot neko neliekam zirniem. Nē. Tālāk, kas notiekās? Tagad jūras sals. Jā, kāpēc tieši jūras sals? Tiešām jūras sals. Jūras sals ir tā forša lieta, ka viņa ne... mūsu vēnas artērijas, ja? Viņa nepaliek sausas. Un sausas. Jā, tā kā parastās sals. Karoti? Vai mazāk? Pusīte? Var sākums ar vienā, pilna. Ar pilnu? Jā. Šādi? Jā, varbūt vēl bišķi vairāk. Pareiz uz atsveicinu šādi. Ok. Tālāk, paņemsim drusku petersīles. Tur. Nāk, petersīles. Jā. Nē, tā ir kīnsa. Kur tad ir petersīles? Priekšā, šitā. Redzi, šā. Jā, ok. Samaisījās kopā. Būs tik mazu pušķīt. Lūdzu. Jā. Un ātri sakapājam un arī liekam klāt. Jā. Kaut kādi pipari vēl kaut kas iesklāt vai... Jā, pipari tie ir arī priekšā. Es arī droši var arī uz acis. Jā. Es liekam vairāk. Es tā uzlikšu tā, lai redz. Tu
pats gatavo rekord daudz veselīgo ēdienu. Jā, es mājām vienmēr eksperimentēju. Mājās tieši eksperimentē, vai ir garšīgi? Jā, lai būs droši. No sākuma pašam jābēd, lai citam zin, kas tas ir. Mēs paturpināsim šo sarunu, kas notiek tikmēr tālāk ar mūsu plācenīšu. Tālāk, lai mēs varam sakas veidot šīs plācenīšu, paņemsim pakāpeniski arī sakasim ar turku zirņu miltu. Šeit ir turku zirņu miltu. Jā, aha. Mm-hmm. Cik? 4 sēdām karoti. Jā, ar kaudzīti. Ar kaudzīti. 2, 3. Turku zirņi ir bez glutēna. Jā. Kas ir mūsdienās ļoti daudz to skatās līdzi, mm-hmm. lai būtu veselība. Bet kāpēc tieši šiem plācenīšiem turku zirņi? Ko izdarīs turku zirņi ar to mīlu? Viņā palīdz, lai saturas visās tās sastāvdaļas kopā. Zirņi... Un arī garša ziņa. Mm-hmm. Baigā patīkams. Ar turku zirņu miltiem mēs varam aiztēt olas. Tie, kas neteiksim olas. Jā, jā tad mēs droši. Iekšā to. Līdz ar to mums arī ir līdzēklās milti. Šie ir līdzēklas milti. Jā, divas ēdām karoti. Tāda līdzēku milti arī... Arī dos tāda lipīga struktūra. Jā, jo visos šajos nav klāt glutēns, un glutēns ir tas, kas dod to lipaku. Mm-hmm. Tagad mums ir iekšā tur visa sastāvdaļa bietes burkānu, sirnu, čolocipo, ciplo, kinsa, līdzēklas kapustis un gurši. Mēs tā kā varam sākt maisīt. Tagad rošas var maisīt kopā rokā. Un paskatīsim pēc struktūra, ja pietrūks vairāk turku sirņu vai... Tad mēs pilsam mēs lietam mm-hmm. klāt. Mm-hmm. Mēs viņu tā droši stingri varam jau kopā. Jā, droši masē, jā. Bet arī, kā smaržo, viss tik svaigi. Mm-hmm. Mm. Nu, vizuāli atgādina mūsu mazliet, viņa tāda ļoti ātri skatās mūsu vinigreta. Jā, pēc vizuāli, jā, pēc garšī kaut ko sīt. Labi, es jau varu palīdz ar turkusiņu, man prāk ar vairāk. Kad izskatās, ka vēl vajadzēs. Jā, droši. Tātad vēl pieliekam... Vēl trīs. Vēl trīs turku zirņu miltus. Mm-hmm. Mm-hmm. Tā mīklē ir jābūt tādā, lai mēs varam kopā lipināt pankociņus. Jā. Kas notiks pēc tam ar tiem plācenīšiem? Mēs viņus liksim uz pannas vai cepeškrāsnī? Jā, nu, uz pānu. Uz pānu. Jā, mm-hmm. pāna pankūka. Veidosim tās plānus plācenīši, lai sep arī ļoti ātri. Mm-hmm. Mm-hmm. Es varu pamēģināt. Varbūt var palīdzēt, jā. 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 Mana roka nav ietrenēta uz nu, to visu kopā. Ir vajag forša struktūra, jā. Mm-hmm. Un ir svarīgi kārtīgi visu samīcīt kopā. Nu jā, paskatīt, ka viņa jau sākas visu tā lipīgi. Mm-hmm. Mm-hmm. Un tagad mēs liksim uz pannas, vai es varīju likt, piemēram, nezinu, vāku virsū, lai viņš tur labāk izsitinās? Nē, bez vāku. Nevajag. Viņš tāpat ritīgi smuki tur sākas. Beidosim plānus no plecenīšu, un viņam katram pusīte kaut kā 3-4 minūtēm, mm-hmm. lai vīdu, lai arī nepalik sausa. Mm-hmm. Mm-hmm. No. Es tev varu, lūdzu, pagaršu. Lai tev prasās bišķiņ sāls, vai ir okei? Okay? Drusku sāli, vai ne? Mazliet viņš atpilds. Labi. Ļoti garšīgi. Mm-hmm. Tā, tas vēl vienu drusku pagājušu. Vai kraušīgi, vai ne? Jā. Labi. Un, droši, jā. Mm-hmm. Vēl vien. Un patiesībā, ja neredzētu, kas tas tāds ir, uzreiz nepateikt, kad ir biete. Mm-hmm. Parasti populāri tomēr. Bietes arī pati cepšu pirmo reizi, varbūt skatītāji jau noteikti kāds ir mājas cepis, ja nav, tad droši varam to darīt. Esmu cepusi no kāposta plācenīšas, mm-hmm. esmu cepusi no... Burkāna. Burkāna arī nē, bet tātad var visādas Čirbi. Dāzes vienkārši. Ķirbi cepešu krāsnī esmu cepusi, bet visvairāk man patīk cept un aizmirst cukīni un, Aču, un tādas, jā. Tie mm-hmm. ir garšīgi ļoti. Bet nu, paskati, kā veido. Skaista bumba. Jā, tā kā malta gaļa. Mm-hmm. Nu, ir ļoti daudz bagātības visādas vitamīniem vielas iekšā. Tas nozīmē, ka apēdot, es domāju, maksimums divas plācenīšas var ļoti labi paēst. Ietiek. Tāpēc tās plācenīšas nebūs tikai plācenīšas. Mums vēl dārziņu. Dārziņiem, jā. Un tad svarīgi ir veidot plācenīšas. Cik viņi bijas apmēram iztaisa? No sākuma uzveļam bumbu. Aptuveni kaut kā 90 grams katram plācenīšu, jā. Un veidosim tās foršākus plānus. Plācenīšu. Jā. Svarīgi ir kārtīgi viņu izspiest ārā gaisu, lai viņu nejūk noteikti jā, ārā. Jā, lai būtu tā kompāktā. Kārtīgi stingri no sākuma bumba, uh-huh. un tad saliekam šādā liekam veidā. Liekam šajā māliņā. Nu, re, kāds.
No, jā, es vienmēr biju blakus manai vecmāmiņai ar virtuvē. Tad vecmāmiņa jau bija tā, kas jā, viņa iedvesmojās. Mīlestība pret tēsu gatavošanu. Tad nebija tev nemaz citu vispār domu, bet tu jau no bērnības augi un tu zināji, ka tu gribēsi būt pavārs un pēc tam izaug līdz šeit pavāru. Ne pat aizsano. Bija tā kā dabūt pirmo man stingrā ģimene diploma. No kaut kādā. Kas tas bija? Tas bija par grāmā vedību, jā. Tāpēc man pārējām brālī inženieri un visam pārējām tādās diplomā, un es nevaru. Biešu plācenīši, pagatavošana, sarīvē svaigas bietas un burkānu, pievieno smalki sagrieztus kāpostus, marinātu gurķi un šalotas sīpolu. Masas daudzveidību papildina ar šķeltajiem zirņiem, linsēklu un turku zirņu miltiem. Savukārt garšu pastiprināšanai liek klāt ķiploks olīveļā, smalki sakapāts petersīļus un lokus. Pēc vēlams pievieno pipars un pāris šķipsniņas jūras sāli. Tad sastāvdaļas izmīts, līdz tiek iegūt viendabīgu masu un sagatavo plācenīšus. Tos cep eļā uz pannas no abām pusēm, līdz iegūts zeltains brūnums. Un tagad mēs turpināsim ar marutku mērsi. Jā. Par marutku mērsi mēs nepiesiešam. Aktivizēt tavā iemērsē tās Indijas riekstu. Mm-hmm. Aktivizēt nozīmē izmērsēt. Izmērsēt, mm-hmm. Jā. Mums arī ir vajadzīgi marutku. Jā. Nedaudz ķiploku. Jā. Mm-hmm. Un es visu jaucu kopā. Jā, mēs varam sākt ar šīs trauku. Jā, visas riekstas iekšā. Droši. Mm-hmm. Cik daudz gram ir šie rieksti? Tur ir 100 grams. 100 grami? Iemērsēt, jā. Mm-hmm. Cik ilgi mēs mērcējam? Var ar karstu ūdeni. Ne tik karsta, lai viņa uzreiz... Vai tā kā neaplaucējās. Jā, mm-hmm. Cik es daudz lieku markas? Divas karotītes. Divas droši, jā. Ar mazu kaudzīti. Un ķiploku? Ķiploku plāna karotīte. Mm-hmm. Bez kaudzītes. Bez kaudzītes, jā. Mm-hmm. Jā. Šādi. Pieti. Mm-hmm. Sals arī var klāt. Tur tev ir sals, te arī sals. Sals. Mm-hmm. Šķipsniņu? Pieti. Divas. Divas šķipsniņas. Jā. Mācliet pipari. Uh-huh. Man sākas stop. Nē, var droši. Var droši vairāk, jā. Un stop ar medus vienā teja karotīte ar kausi. Un vienu teikru ar kausi. Jā, palicite ar otrā. Te būs višķiņ grūti. Jā, paņem otru. Šis ir īsts lauku medus. Jā. Var redzēt, ka ir ļoti, ļoti biezs. Tu tev palicis šo. Un es tev varu palicēt ar ingveri, tu vari dot man vienu gabaliņu, es tev notirīšu un sagriešu tās malkus. Tad mēs ingveri arī liksim iekšā klāt pie šīs. Kāpēc tieši Indijas rieksts? Varbūt mēs varam arī izmantot citus rieksts, vai tieši Indijas rieksts šajā mērķē ir vislabākais? Indijas ir tu labākais, vai būtu arī man viena neutrāla garša. Sīņā, jā. Mm-hmm. Un struktūra, kā sablenderēt, jā. Lai nejaucās garšas kopā. Notirīsim ingveri. Cik daudz mēs ingveru liksim klāt? Ingvers ir ļoti spēcīgs, nu stiprs. Jā, kaut kā arī teja karote nedaudz. Mm-hmm. Mm-hmm. Es nezinu, kādas divas šķēlītes varētu būt no ingveru. Ingvers ir ļoti veselīgs, lai mēs neviens neslimotu. Pilns ar vitamīniem. Notiro arī asins. Arī attīr asins. Nu, lūk, kaut ko jaunu tagad zinās. Un aknas. Un aknas. Tad varēs kā čipšas stiprs. Jā, droši. Tikai uzmanīgi kuņģim, jo ir ass. Bet es ļoti labi piparu vietā aizvietoju ingveru. Super, viņš dod tādu pikantu asumiņu. Tad es smalki sakapājam. Jā, ļoti smalki. Mm-hmm, apmēram divas. Un arī liksim. Tomēr mēs visi pēc tam sablenderēsim, bet lai atbieglu tā proces, jā? Liekam klāt. Jā, droši. Un tagad ūdens, jā. Tev vajag ūdeni. Cik daudz ūdens? 100 ml. Mhm. Parastais ūdens. Parastais ūdens. Nav ne silts, nekāds, vienkārši augsts ūdens. Jā, un tagad mēs varam sākt sablenderēt. Un tagad mēs Es tev varu palīdzēt vai tu pats? Es sablenderēšu. Labi, droši. Tak. Nu tā. Man izskatās, ka Nu, parādi. Gatava. Lūdzu. Tas ir struktūra. Ir labs? Jā, ir ļoti labs. Pagaršosim varbūt. Ir. Vēl kaut kas varbūt trūkst, jā? Mhm. Tāda ir? Sāls vajag bišķi. Vēl tomēr mazliet. Tad man vēl būs mazliet. Jā. Tātad visu no sākuma mēs atkal pagaršojam un tad tikai pasniedzam ēst.
Jā, tas ir viss. Tā, kas notiks tālāk? Tagad mums ir mērce gatavs. Jā. Mums ir placeniši arī gatavs. Jā. Un tagad mēs varam pasniegt viņiem. Jā? Kopā ar grilēt tārsiņiem, kā iepriekšām jau ir sagalēt. Mārrutku mērce – pagatavošana. Izmērcētus indijas riekšus, mārrutkas, medu un ingveru ievieto blenderī. Pievieno ūdeni un garšvielas, sāli un piparus. Visas sastāvdaļas blenderē, līdz tiek iegūta bieza, viendabīga masa. Turpinām ar gričoto. Ar gričoto. Tātad, kas ir nepieciešams? Skatliņš mums jau sildās, kas notiek tālāk? Tālāk, mēs nepieciešam griķis, četakis ēnes, jā. Gailenes, šalots cipols, pipari, olivēļa, lai sākam cep šīs griķi. Ja. Griķis mēs uz sākumu cepam? Jā, bet tad vispirms ir jāsagriet šalots cipols. Jā. Es tev palaidu viņu. Griķi nav ne mērcēt neko, vienkārši zaļā veidā, un mēs liksim viņus cepties kopā ar sīpolu. Ar sīpoliņu ķiplogu, jā. Tātad ķiploks ar mums būs nepieciešams, vai mēs pievienosim šo ķiploku, kas mums ir sagatavots jau ar olīvēm? Jā. Tātad pusīte no šarlotes vai veselu? Nu, saturtā daļā, nevajag tik daudz. Pat tik daudz nevajag, mazliet. Pusīti griķus apmēram no šī trausiņa. No šīs trausiņa. Tas ir 100 grami? Tas ir puse krūze. Pusīti krūzīti glāzīti, jā. Okay, mūsu katliņa ir karsta. Jā. Jā. Tagad var pievienot drusku olivēļa. Jā. Tātad lieku es klāto šarlotes sīpolu. Tagad es varu pie tevis klāt. Jā, droši. Es padot katliņu turu. Jā. Un uzreiz liek klāt arī tos griķus? Jā, uzreiz. Pusīt no šī trauciņa? Pusi. Okay. Kāpēc mēs cepam griķus? Lai dot arī struktūra. Tā. Lai viņi tiek kraukšķīgi? Kraukšķīgā, jā. Un pipariņus? Pipari, nedaudz. Ja garšo asā, patīk, ka pipariņus var arī labi. Un drusku ķiploku. Bez kaucītes, kā bez kaucītes, jā. Ļoti ēti patiesībā šādi pakaļot. Un tagad varu pakapeniski sārstu višiem maisi. Un es lēnā gara sagriešu šetāki sēnes. Kaut kāds plānus tremelītes. Tas ir novārītas šī takā sēnīte? Tā arī ir blanšēta. Blanšēta. Tas nozīmē ielikt karstā ūdeni. Jā. Nu smaržo lieliski. Mēs garšu kārtiņus jau trako, pilnīgi paliek grūti runāt. Un no sāļiem ēdieniem, ja es tev liku nosaukt, tev visvairāk garšo? Jā, kaut kāda man ļoti garšo no mūsu Latvijā ir parastas kotletes. Tomēr parastas kotletes, jā. Un tā tu es tev varu patikt, man nesanāk. Nesanāk? Nesi. Mēģini. Man būs, redz, šodien tu man būs ļoti daudz, ko iemācīs gatavot. Man būs jānāk pie tevim, Herman, un jāmācīt cept kotletes. Kotletes, īstās kotletes. Īstās nāk, jā. Padod katliņu. Tagad šetāki sēnes. Arī kaut kādus 100 grams, jā. Un liekam apakaļ uz uguns. Atpakaļ, jā. Un vēl būs klāt... Vēl būs gailenes blanšēt, jā. Tu vari pievērt kaut kādas... Trīs ēdam karoti. Turpat arī uzreiz visu klāt. Jā. Tātad, kotletes nesanāk. Tad varētu, es teiktu, ka tas ir tas, ko tu vēlētos iemācīties vēl pagatavot. Jā, bet īstās, jā, nopietni. Kādas tad ir neīstās? Neīstās, nezinu. Kur nav gaļas, jā? Sīpoliņi, ķiplociņi, pipariņi, sālīts. Jā, bet man nesanāk tik mikstā kā parastās. Tev liekas, ka ir pa savs. Viņam ir jābūt tādām mīkstām un mazlietī sulīgām. Un tad mēs droši visu cepam. Jā, droši visu cepam. Paldies mūsu atbalstītājiem. Daumājai kafijai, Tetlī tējai, Dancukaram, Hagijas autiņbiksītēm. Dosimies nelielā reklāmas pauzē. Palīdziet kopā ar mums. Raidījuma ģenerālsponsors Lielveikals internetā. Nu ko? .lv atbalsta Daumājai. Tetlī. Hagijas. Un Dan Cukeri.
Esam atpakaļ no nelielās reklāmas pauzes. Pirms reklāmas pauzes pagatavojām biešu plācenīšus. Herman, es zinu, ka mums ir ļoti daudz darba priekšā. Kas ir tas, ko mēs darām tālāk? Jā, labi. Tagad mēs pievienosim buljonu no šetāki un no gailenes. Kas tas par buljonu? Kā es viņu varu tas buljonu, tā kā mēs blanžējam. Tas, kas paliek pārti šķidrums, to mēs visu leju klāt? Nē, aptuveni kaut kādas 4-7 karote. Tā, tad es paņemšu labāk uz aci karote. Jā. Tā, un 4. Oi! 3 un 4. Labi, tagad balta vīna. Pievienoju klāt 4-7 karotes buljonu. Tālāk mēs pievienojam balta vīna. Vienu karoti. Divas. Nu, viss mums turpina vārīties. Un kokos riekstu pienu trīs. Tas dos mums tādi saldi asi skāpa garša būs tam gričoto. Vajag gārdi sanāk. Tāks. Kas vēl mums ir? Un tagad mēs maisījam un lai vāras un drusku, lai sākas veidu tādā. Lai uz lēnu subguntiņš, lai viņš paliek mazlietiņu biezāks. Jā, kā pūtra, bet maiga pūtra. Kaut kā 10 minūtēm, nevairāk. Lai nebūs pamīkstu, lai būs ar foršai struktūrā. Tātad plus mīnus 10 minūtes, kamēr nav galīgi viss izjūtas. Un es varētu arī teikt, ka mūsu gričoto ir gatavs. Jā. Gričoto ar gailenēm un šitake sēnēm. Pagatavošana. Uz pannas vai katliņā olīveļā apcep šalots sīpoli un pievieno grīķus. Klāt liek smalki sagriezts blanšēts gailenes un šitake sēnes. Apmaisa, lai nepiedeg. Pielej buljonu, baltvīnu un kokosriekstu pienu. Cep apmēram 10 minūtes. Jāpievērš uzmanību, lai grīķi saglabātu kraukšķīgu faktūru. Herman, aizmirst tev pastāstīt, ka tu noteikti jau zini, ka mums katru redījumu nāk kāds īpašais viesis. Un arī šis redījums nav izņēmums. Šodien viesos esmu aicinājusi televīzijas Rīga TV 24 ēter personību. Mosties ar Ievu redījumu vadītāju Ievu Strazdiņu. Es esmu pārliecināta, ka dievēši izgāršos, bet tev, Herman, saku milzīgi liels paldies par šodienas darbu. Paldies jums ar lielu prieku. Es ļoti daudz, ko esmu mācījusies. Apsolos iemācīt cept kotletes. Droši. Jā, paldies. Visi nākuši reizi. Jā, prieks iepazīties un paldies. Sandri, paldies, ka tu esi man pievienojies četie krāsainā galda. Blakus man stāv Sandris Majors, kas ir The Beginning, viens no vadītājiem. Jā. Tu man noteikti pastāstīsi sīkāk, kas ir tas, kas ir manā acu priekšā. Tieši tā. Čau, Kristīne. Čau visiem. Jā, tieši tā. Tātad sveicināti The Beginning restorānā. Mēs kā restorāns, tad mums ir virtuves sadaļa. Virtuves sadaļa ir dzērēju sadaļa, kas ir kokteili, super šotes. Tu pastāstīšu vēl precīzāk, vēl pa daļām. Mums ir veselīgo produktu veikals un ir konditorei. Atbūtīsim tā, tomēr četras sadaļas. Bet lielākā teikt bilde ir tā, ka mēs sev saucam par veselīgas ēšanas restorānu. Un tā vienkārši tā nevarētu teikt, vai ne? Tur vajag kaut kādu pamatojumu domu, kāpēc mēs tieši tā redzam tās lietas. Un tad ir tāds skatījums, tā kā pamatvirziens, uz ko mēs skatāmies, ir ilgdzīvošana. Gudībā mēs varētu teikt, tagad ir Latvijas 100 gadi kopā. Mēs visi gribam, jā, tieši tā, dzīvot vairāk, ilgāk, un tie jautājums ir, kā ar ko palīdzību tas kādā vietā var notikt. Nu, lūk, un tad šobrīd ir tādi, mēs arī būtībā tā kā aicinam arī Latvijā, mūs jau Rīgas iedzīvotājs, pievienoties vairāk, kā mēs sakām, veselības revolūcijai, ko saucam 75-82, ko tas nozīmē? Nozīmē to, ka mēs dzīvojam šobrīd Latvijā, kas mums vidējais vecums ir 75 gadi. Lūk, Skandināvu valstīs, tepat mums netālu, blakām, vidējais vecums ir, kur ir 82 gadi. Tad ir jautājums, kur mēs tie 7 gadi, atšķirība, kur kaut kas pazūd. Nu, lūk, un tad ir tāds Somijā 60. Gados. Tika secināts, ka ir ļoti liela saslimstība un arī nāves gadījuma tieši, ka saistībā ir ar asiņasvadu, asiņasrīces sistēmas slimībām. Un arī šobrīd, ja mēs skatāmies pētījumu, kas ir šobrīd, nu, kur atrodamies šobrīd šajos jautājumos, kas ir asiņasvadu un asiņasrīces sistēmas veselība, nu, ir diezgan tie skaidri traki. Nu, un tad sāc par to, ka lielākā daļa pamatojums tam ir tieši uzturs. Un tāpēc ir dzīvesveids un uzturs. Un
tas kā labs piemērs, kas notiek, ko no izdarīja Somijā, viņi šīs lietas secināja un gribēja, un attiecīgi kopā visi, jāsaka, gan iedzīvotāji, gan uzņēmēji, kopā apvienojās un ņēma konkrētas rīcības veids, lai varētu šo lietu risināt. Un kas tika darīts un secināts? Secināts tik tas, kad vispār tā viena pamatlietas ir tas, kad ir tādās šīs te smeķēšanas lielais daudzums un ir šis te neveselīgais uzturs. Un iezinoties šajos jautājumos, tiek secināts, ka tiek lietot pārāk daudz dzīvnieku valsts tauki, teiksim, produktu, un kur satura daudz tieši šos šīs tauku ielas, kur attiecīgi tas tika izvērtēts un daudzas lietas tika veikts, lai attiecīgi lietot mazāk tieši dzīvnieku valsts produktus vai arī samazināt tauku saturu. Tas ir viens punkts, un tiek tā pašā vēl secināts, ar ko labāk vairāk darīt. Tad ir šis te augu valsts sadaļa, kurai vai ir jāpavēro, kad mēs samazinām, teiksim, dzīvnieku valsts produkciju, mēs pavērojam vairāk augu valsts uzturu. Un tie, piemēram, tās paši, tie paši tauku, to pašu tauku, ja mēs lietojam nepiesātinētos taukus, kas ir tie paši rieksti, sēklas, varbūt arī zīvis vairāk, varbūt arī vietas. Jā, ir jāmāk ar kaut ko aizstāt. Ja vienu mēs kaut ko paņemam malā, tad ir ļoti gudri kaut kas ir jāieliek. Vai ne? Tieši tā. Nu jā, un tad lūk arī mums ir pamatkoncepts, kad ir pamatā ir augu valsts uzturs. Varam arī teikt, ir vēl viens tāds pētījums arī, globāls arī, kas ir Blue Zone saucās, un turpat vidējais vecums ir 90 gadi. Un tajās zonās ir, kas ir interesanti, ir cilvēku vispār 90 gadu vidējais vecums, visā šajās zonās 90% ir augu valsts uzturs. Tad tas kaut ko rāda, visai šajā laikā, kad mums ir diēķis tik daudz, viedokļi tik daudz, skatījumi tik daudz, kokteļa meistarklasa. Tur jūs mācat arī visi pakatavot mājās, teiksim. Tieši tā būs. Pamat nianses par to, par smūtījiem šajā gadījumā būs runa par dzērieniem kā tādiem. Gan smūtīji, gan siltie dzērieni, gan superšoti, piemēram, arī kādam interesē tas vairāk. Un izņemt caurpusim dzērieniem, kādas nianses ņemt vērā par zaļumiem. Teiksim, vispār mēs iedrošināt. Iedrošināt par zaļumiem, jo, principā, arī, kas pat kā šeit ir zelmenis, stāsts par to, ka piemēram vasarā, tad, kad aug nātres, mēs pēdējos gadus kaut kā esam visu tādu pazinuši, ka nātres, kas mums kādreiz likās vienkārši dzeļ, vai ne, tagad ir, vau, cik viņas izrādās ir veselīgas, cik viņas ir labas, vai ne? Es no bērnības jau esmu ēdus gan nātres zupu, gan mazo pieneņu lapu, un tagad tas viss liekas vietīgas. Jā, un tagad tā ir tāda trenīga fēns lietas. Par tiem simts, jā? Par tiem simts, jā, uz veselību. Es gan to tik droši nedarīju. Jā, kas notiek ar manī, kas izdzer tādus un pilnu vitamīniem? Nu, tur ir, viņš ir ļoti bagāts dzēriens tieši. Vispār, lielais stāsts par zaļumiem būtu chlorofils. Chlorofils, jā, garš specifisks, vai ne? Mm-hmm. Ja pašlaikā ir arī saldinums, vai ne? Tas... Ļoti, pēc tam salds paliek. Ja man vajadzētu raksturot, es pat nevarētu raksturot, bet es nevaru teikt, ka negaršīgs. To, kad ir neparasta garša, tas gan. Bet spēcīgs. Tieši tā, tieši tā. Nu, ko mēs aicinām, vēl kā mēs slēdzinām, teiksim, Itālijā, kur dzērē espresso, cik reizi dienā, ja, tad mēs aicinām pie mums, var atnāk arī tādu šotiņu. Mazai šotiņu iesakām šo te 20 ml, izdarām, teiksim, vai divreiz dienā vai trīsreiz dienā. Un tieši tā. Un ir tas, kas mums atbalsta mūsu sistēmu. Tieši tā, ja mēs, teiksim, zaļumu kā tādu, liela tēma, bet, nu, ja mēs tā uz pāris punktiem to tā kā noredusēt, tad jā, viens sāks ir par chlorofilu. Chlorofils ir būtībā mūsu asins ķermenīšiem, sarkanajiem, tik ļoti līdzīgs, vai jāsaka, un iztur tieši tāds pats kaut kur, bet ļoti līdzīgs. Tad to, tas, kas mūsu asins rite, visu mūsu sistēma, tiek attīrās, ļoti labi attīrās mūsu asins, visu atjaunojās, un viens no svarīgiem punktiem ir tieši šie skābekļi. Skābekļa klātesamība un mūsu, cik lielā mērā viņi spēj mūsu visu asins rite būt mūsu sistēmā. Nu, un tad zaļumi ir tie, kas to nodrošina, šo te attīrīšanās asins tīrību, skābekļa daudzumu, līdz ar to tas tā kā līdz ar to ietekmē visu pārējos faktors, kur ir arī tas doj pētījumi, ir viens šis te viens ļoti labi pētījumu kopums ir tāda nutritionfacts.org saite, kur ir 12,000 pētījumi iet kopā un izvadījumi saka, ja cilvēki lietot vairāk zaļumus, kas ir tieši te salāti, kas ir izteikti zaļie blīvie un tā tālāk, kā piemēram lūk ir kēls, kas ir jau pie mums Latvijā, vai ne, tad principā, ja lietot vairāk zaļumus, 80% problēma nebūtu. Pat tā, jo, nu, reiz, nu, kur tad tā, asins rita tā jau arī ir, viņi mums pilnībā visu ietekmē, vai ne? Nu, lūk, tas ir par zaļumiem, un līdz ar to mēs taisam arī, mums ir, teiksim, sadalītos pašu dzērienus, mums ir kokteļi, tad ir zaļumu kokteļi, dažādi, kur mēs lietojam gan selerijus, pētersīļus, visveida garšvielas, kas zaļie tiekas kā dilles, arī
Tāpat cilvēka kēls, viņas arī kēls, vai ne? Ir pēdējos gadus paliek vien populārāks, pret arī tātad tas ir kāposts. Jā, no kāposts arī uzsakt ļoti viegli čipšus, kas ir ļoti veselīgi. Jā, es kā tieši pieminēju, jā, ko mēs arī tātad, ko mēs blakām darām, arī tātad mēs runājam par šiem zaļumiem, tātad arī, arī viņus arī žāvējam. Lūk, un tev nomēģināt kēlu, čipšus, tātad mēs tā pārsteidzāmies šobrīd, tā mazliet tādā tie dzērēni pus, ko es pieminēju par zaļumiem. Labrīt, mēs tad iziesim no cauri, bet šajā brīdī, jā, par, ja mēs pieminam čipšus, tad, ko mēs arī vēlam tehnoloģiskā pusi, ko lietojam, ir žāvēšanas metode, vai dehidrātori arī saukt. Un, un tādā veidā tad netiek cepti, piemēram, par čipši. Čipši un cepti un maize, piemēram, kas mums šeit ir, viņi netiek saukt par veselīgiem produktiem, vai ne? Tā līdz parasti mēs redzam šo čipšiem vai cepumiem. Bet lūk, šajā gadījumā, ja mēs lietojam dehidrātoru, būtībā, kas notiek, ja notiek izžāvējās, izgara ūdens, un šie grādi, bez kuriem notiek, ir līdz 45 grādiem. Tātad šie čipši un šā maizīte ir veselīgi un droši varam ēst. Tieši tā, tieši tā. Nav nekādu lieku pievienotu nevajadzīgu piedevu. Netiek lietoti tie paši transtaukļi, tieksim runājam par konditorē, arī šeit tur nelietojam margarīnas, nelietojam miltus, nav olu, nav piena produktu. Nu jā, nu šeit ir tas stāsts par arī to, ka, tieksim, tas vēl līdz ar to, ja mēs vairāk augolas produktu runājam, produktu runājam arī mums nav piena un nav gaļas arī. Lietojam zīves, zīves, kas ir, jā, foreles, sardīnes un jā, tādā veidā. Kas arī pārstrādājās. Jā, jā, jā. Nu ko, principā mēs varētu vēl mazliet iziet cauri par to, par tiem dzērieniem, precīzāk pastāstīt. Tātad, par super šotiem mums ir būtībā trīs lietas. Mēs nomēģinājām kviešu zelmeni. Jā. Tad mums vēl ir ingver šots. Lūk, ingver sākne, spiežam ar to pašu lēno spiedi. Un dabiem ingver šoti. Nu, ir cilvēkam patīk, lūk, šāda sula, kas ir, nu, tik intensīva. Nu, jā. Tiem, kam ir tik īla izturība, mums tālāk arī šāds šots ir, un daudz, kam tieši patīk šis šots, mēs viņu šādā veidā pasniedzam, ir šis šots. Jautājums, vai tu zini, vai pateikt, kas es ir šis? Es nezinu, kas ir šis. Es kādas esmu redzējis, domas, bet saldēs kartupils? Tikai kaut kāds super daudz mini. Daudz idejas, jā, cilvēki pēc reizēm, kas izstāsts, nu sākot nekā varbūt tārpi, kaut kas tārpi. Tārpi, čia pēc reizēm, vulkāna izskatās arī. Un reizēm, un kā smaržo? Opa. Tas ir pēc selerijas, kaut ne sakni, nu, bet... Stāsts par to, lūk, šī ir, mēs kādām zinām, ir kurkuma. Kurkuma vai tumerika sakne. Jā, angliski tā kā tumerika, bet nu, mēs tā kā viņi ļoti bagāti ar šiem te kurkumīniem, kas ir šie oranži izteļi, tāpat arī principā kā ir burkāns ar šo oranžu, kas ir tā kā beta-karotīna, tāpēc kā vēl šie paši kurkumīni ir vēl izteiktāki nu, šīs te aktīvās vielas labās, kas mums sistēmā ļoti, ļoti vērtīgas. Tas stāsts būtībai par ko? Par kurkuma sakni. Kur mēs līdz šim arī esam pieredzējuši karijos, kur karijas klāt kā garšvielu, kur lietojam. Un ko mēs daram? Mēs sūtam šo te sākni bioloģisko speciāli, lai varētu arī spiest šos te super šotus. Un tas kolorē to, ka šobrīd ir vairāk pētījumi par to, cik vērtīga un veselīga ir šī sakne. Un tad attiecīgi mēs taisam gan šo šotu, kur kopā ar ingveru, apelsīnu un citronu un melniem pipariem. Teiksim, dažādas nianses, kuras arī nākot pie mums uz meistarklasēm, mēs tad izrunājam, izstāstam. Piemēram, šeit arī ir, ja lietojot vienkāršu kurkumu, izrādās, viņa nav tik efektīva. Jā, ka viņam vajag kaut kāds saistīties ar kopējām. Šeit ir runa par pipariem, kurus mēs pievienojam. Izrādās arī 20 reizes vispār uzlabojās uzņemšanas spēja vispār uzsūkšanās. Dažādas šīs nianses, kuras tad, jā, attiecīgi mums var nogaršot šajās meistarklasēs. Un kas ir šie pa diviem? Šie ir, viņas tās pats šeit ir tīrs ingvers un kurkuma, šos sagatavoju tā kā mūsu smūtijam, kur vēlējos, vispār mēs varētu tā paralēli viņu tā kā salikt. Olā, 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 olā. Kas mums būs nepieciešams smūtijam? Es redzu riekštas, es redzu. Tagad mēs tad izdarīsim tādu lietu. Es vēl mazliek pieskaries vienam tematam. Par ko es pieminēju, tad ilgdzīvošana un tad augos uzturs. Un vēl tagad ir vēl viens veids, kā populāri par to runāt, kur arī mums vēl viena meistarklase. Tā ir jaunā ziemeļu diēta. Būtībā, par ko mēs arī visu kopā vairāk redzam, mēs runājam. Ziemeļnieki. Mēs esam ziemeļnieki, mēs vienu sakam, ir šī vidusjūras diēta, okay, bet jautājums, ko mums darīt šeit. Un tad lūk ir stāsts par to pašu, ka mēs liekam ļoti bagāti, jo mums ir šīs te paši logu daudzveidība. Piemēram, lūk, mēs arī kokteili izmantosim smilšērkšķus, dzērvenes. Tie ir tāpat, ko mums saka, tādi mellenes, zemenes, mēs esam tik bagāti rogām. Pēc arī tas bija viens no stāstiem, ko arī viņi realizēja, arī patrupat arī Somi, kur bija šajās gan valstīs, to, kad viņi tā kā vairāk ogas, vai iezinās teikt, vairāk ogas ražot, tas pats ir jau arī iespējams viņas saldētā veidā, gan žāvētā veidā, tas ir viena no sadaļām. Nu, tāpat arī ar dārziņiem.
Mēs izmantojam tās pašos kokteiļos, pareizībā gan bietes, gan ķirbjus, gan, nu, principā, visu, kas ir gan burkānus, un tas viss iespējams taisīt tieši tā, taisīt smutijos. Tātad šajā gadījumā, ko mēs taisam, tad rudenī, tas ir rudens imunologs, kā mēs saucam. Un ko mēs viņā liekam, ir tātad smilšēkšķi. Šeit gan ir tāda doze uz diviem kokteiļiem. Jā, tā kā priekš diviem. Jā, tieši tā. Tieši tā. Tad ir smilšēkšķis. Šeit mums ir tad, lai viņš tās tiešām imunologs, tiešām spēcīgs un efektīvs, mums ir šī te, liekam klāt, ingversulu. Mm-hmm. Ingversulu, kas ir, nu, principā, rudens sezonu, iezīmēs vienmēr ar ingvers. Viņš mums reizībā šobrīd viens no gan šotos, gan dzērienos, karstie dzērieni, tie paši arī ar upenēm, dzērvenēm kopā. Un ir vēl viens un zupās un viss kaut kur, vai ne, ingvers tieši tā. Nu, un tad, kā mēs vēl šo te kurkumu sulu arī liekam klāt, jo, nu, pie mums viņa ir lūk pieejama. Un, jā, par kurkumu gan jau varētu runāt vēl, jo ir vēl tās dzērienes, kas arī vēl netiks nav dzirdēt, turbūt daudziem vēl ir tāda zelta late. Droši nākam nogašot. Bet to es saprotu, jo ir lats kā tāds, ir, vai arī tur ir vesels stāsts vēl. Tātad lūk, mums ir ingvers, mums ir kurkuma, un tad mēs apvienojam gan šo te vietējo spēku, protams, arī ar tādu tropisku, un arī šobrīd sezonālā lieta ir hurma. Nu jā, un visiem negribēja garšo, arī pat ir ļoti daudz garšo. Opa, tā te būs hurma, mēs parasti uz kokteilu pushurmu, šajā gadījumā viņi ir veseli. Mm-hmm. Un tad vēl, teiksim, blīvumam un vēl, ja prasās saldumus, varam likt banānu. Liekam banānu. Tai pašā laikā šobrīd vien vairāk, ko labāk ēst, ko neēst, un daudz tomēr skatāmies šobrīd kaut kā banāni. Banāni ir tajā sarakstā, kurus varētu nelietot, un vēl daudz skatās ir tā cukura daudzuma dēļ nelietot. Un tā kā mums teiks runa ir par to, ka cilvēki pie mums nākot, droši informējam, sakam, mums teiksim kokteiļus vai kādu bez banāna. Tad, ja ir tāda garša, ko es nevēlos pievienot klāt, tad droši šajienēm atnākot, es to arī varu teikt, un man tas kokteils. Tieši tā, gan zaļie kokteiļi būs, ir variants, kur mēs liksim ananāsu, avokādo, kīvī, piemēram, ļoti garšīgie. Tad tas ir tādas opcijas un banāns, tā kā tā ir viena no sadaļām, kur un droši par šīm lietām, kas mēs lietojam, nelietojam, droši informējam. Šeit mēs, un tad ir mūsu Latvijas ābolu sula. Šajā gadījumā šeit arī būtu 100 gramu būtu uz vienu. Šajā gadījumā mums šeit tad ir 200 ml. Un ko mēs darām, mēs pareizībā lējam arī ūdeni. Jo, reizībā varētu vienkārši taisīt ūdens bāzes. Tā ir vēl viena lieta, bet varētu teikt arī, ko mēs mērķināsies, par ko arī runājam. Kur vispār negribam lietot to šo ekstra saldumu. Mm-hmm. Piemēram, ābolu sula ir tas, kas arī jautājums, ka mēs nelietojam ābolu sulu. Un tad taisam pamatā uz ūdens bāzi. Es sablendēšu. Labi, droši. Tak. Čau, Ieva. Čau. Paldies, ka pievienojies man. Paldies, ka šeit krāsainai vegetāru maltītei. Jūs esi vegetāriete? Jā. Labā apetīte, droši jau liet sev virsū šķīvīšu, un kamēr tu liet, tev pastāstīšu. Mums ir gričoto. Bieži plācinīši, svaigi un grillēti dārzinīši, tāpēc droši liec patīt, cik vēlies, un labu apetīti. Paldies! Varēs nogaršot, kā man un šepivāram Hermanim sanātu pagatavot. Izskatās viss jau šobrīd ļoti labi, tā kā es arī īsti nekavēšos. Mm-hmm. Droši metamies virsu, un tā ir Mārta Mērcīta. Pamatā tur ir, labi. Tāpēc droši var arī likt virsu. Labi. Un, tu, kā vegetāriete, varēsi teikt savu bargo nu, vai kā mums sanāca, jo noteikti arī pati mājās gatavo, vai ne? Pavisam nedaudz un pavisam noteikti netik greznas pusdienas vakariņas, kā jūs šobrīd esat pagatavojuši, bet jā, dažreiz sanāk. Mm-hmm. Kas ir tas, ko tev vislabāk patīk gatavot? Zinu, ka visas tās visvienkāršākās un visātrāk uztaisāmās lietas ar mazmazītiņu izņēmumu, ja dažreiz sanāk uztaisīt kūkus, nu tad ir vienkārši nu, fantastiski. Mm-hmm. Bet, Tad ir ļoti daudz darba, to arī strādā televīzijā. Jā, tieši tā. Tā sanāca. Un es arī producenta. Jā. Līdz ar to tev ir mazāk laika visām lietām, jā? Tieši tā. Un tāpēc es priecājos par to, ka patiesībā sāk parādīties aizvien vairāk un vairāk tādu vietu, kur nu, tā visa doma par to, ka ēdiens ir vegetārs vai vegāns, nav nekāds liels pārsteigums, jo nu, kaut kā paskatoties pagātnē, man liekas, ka vēl pirms gadiem kādiem 8, ja cilvēks teica, ka viņš neēd gaļu, tad es tev paskatījos tā, kā tu būtu tāda dīmaiņa slims, kaut kas nav kārtībā. Un ja tagad tomēr pasaka, ka neēd gaļu, tad viss ir kārtībā. Tagad es esmu dzirdējis par to, kā cilvēki uztraucās par to, ka kaut kur nevar dabūt pilnu izmēru vegāno kūku vai ka kāds no ēdieniem nav bijis tieši tik vegāns, kā viņš ir iecerējis, kas, man liekas, ir nedaudz
pārspīlēt, ņemot vērā to, kā bija kādreiz. Tad tu neesi no tiem, jo man ir tomēr vēl starp draugiem. Esmu gaļētājs, jo tad ir jāēd gaļu. Bet man ir starp draugiem paziņām, kas tur, ak, šausmas, to ēd, vai tu esi no tiem? Jo man jau visiem ir priešlietas, visi, kas ir vegāni vai veģetārieši, kad pēc, nu, citiem uzbāžu savu viedokli tomēr par to, ka tas ir slikti. Man šķiet, ka katrs dara tā, kā viņš spēj. Ir pietiekami daudz arī manā paziņu lokā cilvēki, kuri vienkārši nespēja neēst gaļu. Viņiem paliek slikti, viņi nespēja atrast visas tās nepieciešamās vielas, kas ir tikai gaļā. Un, viņa organisms atsakās. Es tenī ziņā varu būt ļoti priecīga. Man nekas vēl pagaidām nav atteicies, viss ir kārtībā. Ik pa brīdim tomēr ir jāatcerās par kādiem uzturu bagātinātājiem, bet visā visumā. Kā tu nolēmi? Tamdēļ es arī nevienam īsti nepārmetu. Kā tu nolēmi kļūt par veģetāriju? Tur ir ļoti dažādi viedokļi man un manai mammai. Divi viedokļi. Mana mamma uzskata, ka tas viss aizsākās brīdī, kad mēs aizgājām uz kinoteātru apskatīt filmu Mazulis. Un viņa man pastāstīja, ka tā tās desiņas rodas. Un viņas viedoklis ir tāds, ka pēc tam es arī to gaļu vairāk nespēju ieēst. Bet mana versija ir tāda, ka man vienkārši beidz garšot gaļu. Visas vienkārši notika tā vienā dienā. Viss organiski. Tāpēc arī nespēju kādam pārmest, ka viņš cenšas un cenšas atmest gaļu sēšanu un viņam nesanāk. Nu, varbūt, ja nesanāk un mērtiecīgi ejot uz to, tad nu, varbūt, ka arī nav lēns, ne? Cik gadi? Gandrīz 20 īstenībā. Es rēķināju 18 gadi šogad paliek, nu tad jā. Praktiski 20. Tā nopaļojot uz augšiņ, jā. Sanāk baigi interesanti. Tavā ēdienkartē ir noteikti daudz dārzeņi, augļi, rieksti. Vai kur tu ņem enerģiju? Tas ir labs jautājums. Daudz un dažādās citās olbaltumvielās, kurās, piemēram, varbūt vegāni neielūkojas, piemēram, es nespētu atteikties no siera. Nu, vismaz man tā šobrīd šķiet, es vienkārši nespētu atteikties, cik tas ir garšīga lieta. Un olas arī nevajag pavisam noteikti aizmirst. Es nevaru viņus pārāk daudz ieēst, bet Bet šeit tāda, visu ar mēru. Visu ar tādu nenormālu mēru. Mēs mielojamies ar sāļu, bet ir aizmirst piebilst, ka mums arī ir smūtīs. To tu droši arī vari baudīt. Un te ir kā uzkodiņas bieša čipši un kalē kāpos čipši, noteikti arī viss ēdz, varbūt arī mājās gatavojas. Kalē kāpos, tad citu viens no tādiem maniem šī gada lielajiem atklājumiem par to, cik daudz to sāk izmantot gan salātos, gan sautējumos. Piemēram, taizmiešu virtuvē, zinu, ka viņi diezgan daudz liek klātos, kalē salātus, kas varbūt iepriekš arī bija kaut kas tāds vispār nedzirdēts. Un enerģiskajos smūtijos, enerģijas smūtijos arī ir ļoti daudz, un tas man tā kaut kā. Šeit ir arī ļoti daudz enerģijas, mīlestības, vitamīni.